Es mazliet sākumā pastāstīšu par to, kā man tā ideja radās. Vienkārši, nezinu, varbūt zini, no to epopēju ar bērnu grāmatiņām. Kas saka, bērnu dārsim, kurš tur pēterītis ir nepēterītis un tā tālāk šitās teiktu, tās ieišanās un tā, kas ir, nu, maigis, ko tas visai kaitīgas. Nu, tad, lūk, man bija iespēja būt tādā vienā pasaukumā, kur tad, nu, cilvēki, kuriem tas nepatīk un kuri saprot, cik tas ir kaitīgi, nu, tā ir diskutē par to jautājumu, domā, ko tad darīt. Izsaka savu viedokli, idejas un tā tālāk, vai to un to, un tad es tā sēžu un tā savā prātā domāju, ka īstenībā viņi kļūdās. Nu, viss ir labi, jā, ka tur var darīt to, šito, bet ir tomēr, nu, ka viņi nesaprot to galvu, no kādēļ vispār tas tā notiek, un attiecīgi, kad ir, nu, jāvēršās pret, kā saka, pret tām galvenajām lietām, un arī, kā saka, jācīnās ar tiem cēloņiem. Nu jā, un tās bija man tādas sajūtas, bet es sāku domāt, kā to pateikt. Un galva beigās, kā saka, tās pārdomas vainagojās ar to, ka es izdomāju, ka uztaisīt kaut kādu materiālu un cilvēkiem mēģināt paskaidrot. Un tad, lūk, kad šitais materiāls ir uztapis, tad ko es arī, kā saka, gribu pēc tam pastāstīt tiem dalībniekiem, kas tur piedalījās, un varbūt vēl jebkuram, kam tas interesēs. Un tā tad, jā, tad nosaukums ir tradicionālo, ir konservatīvo vērtību krīzes būtība un izejas virzienu no tās, nu, kā es to redzu, kā manuprāt tā ir. Tā. Nu, sāk, es gribētu ar tādu vienu apgalvojumu par to, kas jau, nu, labu laiku notiek vispār pasaulē, un tā skaitā arī Latvijā. Nu, šo apgalvojumu, tas nav mans apgalvojums, to es esmu, kā saka, paņēmis no vienu krievu analītiķa, bet, nu, es principā tam piekrītu, kā saka. Un tas ir, kad liberāļi, jeb, manuprāt, precīzāks nosaukums būtu neoliberāļi, jo tiem esošajiem liberāļiem, nu, ir maz sakara ar, kā saka, tiem liberāļiem, kas bija klasiskajiem liberāļiem. Tātad neoliberāļi iznīcina konservatīvos. Tas ir, nu, liberāļi, nu, liberālisms kā tāds vispār tā ir brīvība. Kā saka, ka, nu, vajag dot tādu brīvību, sekojušu, nu, citu brīvību un tā tālāk. Un neoliberālā izpausmē tas ir, tā brīvība tiek absolutizēta, nu, līdz visām, līdz visai, nu, kā saka, absurdiem apmēriem. Un konservatīvie klasiski ir, kad viņi iestājās par kaut kādām esošām vērtībām. Tātad ir kaut kādas tradīcijas, ir kaut kādas esošas vērtības, tās, kas nekas tāds konservatīvām vērtībām, iekonservētām vērtībām. Nu, lūk. Un tātad, jā, un tātad tas apgalvojums ir, kad liberāļi iznīcina konservatīvos, un tātad šo iznīcināšanu, kā saka, var apzīmēt ar šādu bildi. Un ko šī bilde nozīmē? Tātad šajā bildē ir tāds rāmis, jeb darbības lauks, kurā notiek, kā saka, politiskā darbība. Un šajā, kā saka, politiskās darbības laukā tātad notiek, nu, cīņa, kas ir bijusi visu laiku, kā saka, tā saucamajā civilizētajā pasaulē starp liberāļiem un konservatīviem. Un tās parādības būtība ir tāda, ka pēdējā laikā šī cīņa starp neoliberāļiem un konservatīviem viņa pieņem ar vien nežēlīgāku apmēru. Ja citiem vārdiem sakot, tā cīņa notiek, nu, jau var tā teikt, uz dzīvību un nāvi. Un tajā cīņā, nu, kā man rādās, un ne tikai man, pagaidām pārsvaru būst
neoliberāļi. Tas ir viens, un otrs, kas šīs cīņas tāds, kā lai saka, tāds elements ļoti būtisks ir tas, ka šī cīņa notiek uz šitā te rāmja, visa, kā saka, politiskā laukuma, robežu izzušanas, respektīvi kāds, ja kaut kādu iemeslu dēļ, rāmis, kas satur kopā, kā saka, vienotā politiskā kaut kādā vidē, kaut kādā vienotā konsensusā liberāļus un konservatīvos, viņš pamazām zūd. Viņš vēl nav izzudis, bet viņš zūd. Un tas rāmis, tas ir humānisms. Respektīvi ir humānisma ideja, ka nu, visi mēs esam cilvēki, vajag attiekties cilvēcīgi pret citiem, pret citādi domājušiem un tā tālāk attiecīgi. Nu, kā saka, un līdz šim visi, kā saka, politiskā procesa dalībnieki, nu, pa lielam, kā saka, to akceptē. Jā, ir izņēmumi, jā, kā saka, vajag būt humānistiem, bet daži cilvēki nav humānisti, tādēļ vajag ar tiem dažiem, kuri nav humānisti un rīkojas slikti kaut ko ar viņiem darīt, kas ir nehumāni, protams, bet nu, tas viss notiek humānisma vārdā. Tātad galvenā ideja ir humānisms, ka tas ir. Nu lūk, nu tad raksturīgi šīs cīņas, kā saka, tāda raksturīga patīm, tas, ka humānisma rāmis, viņš sāk pazust. Viņš pazust, sāk pazust un viņš sāk pazust pēdējā laikā samērā strauji. Un, ja tās tendences turpinās attīstīties, kā uz šim, tas, kā saka, tas, viņš sāks pazust vēl straujāk. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka šī cīņa izvērtīsies jau pavisam savādāk. Nu, lūk. Tā. Nu, un tas, manuprāt, kā saka, šitā parādība, manuprāt, tas ir fakts. Nu, uz Latvijas piemēra, kā saka, te var minēt, nu, manuprāt, ja skatās, nu, kā saka, konservatīvos un neoliberāļus, tad, nu, tāds nopietnākais un, manuprāt, nu, pēdējais nopietnais konservatīvais politiķis, piemēram, Strembergs. Neskatoties, var teikt, Zaglis, ne Zaglis, kā saka, blēdis, ne blēdis, bet viņš savu Ventspilī, kā saka, kop, viņam ir tas, kā saka, cēlas, lai tur visu būtu, kā saka, labi viņam apkārt un tā tālāk, viņš kaut ko rāda, viņš ir, nu, kā saka, profesionāls un tā tālāk. Savukārt viņa oponenti, nu, to, par viņa oponentiem to nevarētu teikt, nu, ja skatāmies to pašu Sprūdžu, tad, nu, kā lai saka, nu, tur, nu, kompetences, nav ne smakas un arī no daudzām citām lietām. Nu, tās cīņas metodes, kādas tiek veikts par Lembergu, maigis, ko tas ir ļoti zemiskas. Un tas, šī cīņa, nu, kā saka, šis piemērs ļoti labi raksturo šito, kā saka, to parādību, kas notiek visā rietumu pasaulē starp neoliberāļiem un konservatīviem. Nu, tā. Lūk, tātad tas, manuprāt, ir fakts. Un, kā saka, kas notiek un kas turpinās attīstīties, un tas, ko es gribu pastāstīt, kā, manuprāt, kādēļ tas tā notiek. Tas ir par iemesliem, kādēļ šitādi procesi notiek. Un tā, šie procesi notiek tādēļ, ka no pasaulē, nu, valdošā elite ir saskārusies ar trim, vismaz trim, lielā problēmā. Manuprāt, vismaz trim, tur var, kā saka, varbūt likt klāt un citas problēmas. Nu, ir arī citas problēmas, kas izriet no tām, jā, bet tātad, šitās problēmas ir galvenās un varbūt pats būtiskākais, ka viņi, tā, kā saka, cilvēki, kas pārvalda pasauli, kā saka, nu, tā valdošā elite, un arī tā skaitā, nu, kā saka, Latvijas valdošā elitīte, pat viņi negribas savu par elitīte. Elites nav smakas. Tātad viņi redz pasaules problēmas šādi. Un tātad šīs, kā saka, problēmas ir tātad, te ir, es viņas pirmo problēmu sadalīju trijos punktos, jo viņa, kā saka, vienlaicīgi visi tātad, un domāju, to jau redz un zin visi, tātad
pasaules iedzīvotāju skaita pieaugums, progresējuša ar vien lielāku tautas masu tieksmi pēc superkomfortablas dzīves. Tātad rietumi dzīvo, kā saka, superkomfortabli, bet ir ķīnieši, kuri arī grib dzīvot superkomfortabli. Nu, viņi ar vien vainākas arī grib dzīvot, tāpat tās ir indieši, kas ir, viņi arī grib, un principā grib visi. Nu, un tas viss sadurās pret to, ka pasaule un tās resursi ir ierobežoti. Te var strīdēties, cik ierobežot un tā tālāk. Nu, manuprāt, ja racionāli saimnieko, tad, kā saka, tie resursi pietiek ļoti daudziem cilvēkiem un tā tālāk, bet nu, ar to racionālo saimniekošanu ir liels problēmas un tam arī ir savi iemesli. Un, kā saka, lielākā daļa pasaules elites, viņi labāk izmanto citus risinājumus nekā saimnieko racionāli. Viņi negrib saimniekot racionāli, tad viņiem jāatskars no savām privilēģijām. No privilēģijām viņi kategoriski atteikties negrib. Nu, tā. Tā, nu tātad tā ir viena problēma. Tātad resursu ierobežotība, kā saka, iedzīvotāju skaita pieaugums un tieksim pēc lielāka komforta. Tālāk otra problēma ir neizbēgams kapitālismu praksi, tad kapitālismas kā sistēma viņš nevar pastāvēt, un tad to savulaik teica jau Marks un tikai. To tagad saka daudzi, tagad saka jau, nu, jau saka, ka kapitālismas jau ir mīris, un tā tālāk, nu, viņa vietā veidojas kaut kas cits, bet, nu, tad, nu, par to es mazliet tālāk pastāstīšu sīkāk kādēļ, nu, mēģināšu, ja tā jau tik pierādīt šo apgalvojumu. Tā, un trešā problēma ir nu, tāda cilvēces tehnoloģiskā līmeņa un cilvēka, nu, cilvēku attīstības līmeņa starpība, respektīvi tehnoloģijas un tehnoloģijas sarežģītība, vismaz iemies to aug straujāk nekā attīstās cilvēks, ja precīzāk sakot, tad, kā saka, mūsu dzīve kļūst sarežģītāka, arvien sarežģītāka, bet cilvēks, viņš kļūst arvien, nu, tāds neattīstītāks un tā tālāk, kas rada zināmas problēmas, nu, par to arī tālāk sīkāk. Nu, to vēl sauc par Pītersa antropoloģiskām šķērti. Nu, Pīters, tas ir tāds zinātnieks, kurš šito ir aprakstījis. Tā. Labi. Tālāk. Tā, nu, un tagad par to, kādēļ kapitālismu kraks ir neizbēgams. Tā, te mēģināju, kā saka, ilustratīvi parādīt bildīti. Kapitālismu kā noslēgtu sistēmu un tur saka, cilvēciņus, subjektus kapitalistiskos šajā sistēmā, kā viņi tur darbojās. Un tad, kāda ir galvenā problēma? Tad, lai kapitalismu, tad cilvēks, nu, lai kaut ko cilvēks darītu, viņš grib saņemt kaut ko pretī. Galvenā problēma ir cilvēku motivācijā. Tas ir tas atslēga lieta. Lielākā daļa cilvēku, kapitālismā viņi, ir ar mieru kaut ko darīt, tikai tad, ja viņi saņem kaut ko pretī. Tad neviens pa velti kapitālismu strādāt neies. Viņi grib saņemt kaut ko pretī. Tātad, tad, kad viņiem apsola kaut ko saņemt, nu, kaut kādu samaksu, par kuru viņiem gatavīm kaut ko darīt, tātad, viņi strādā, tā rezultātā rodas kaut kāds produkts. Un, nu, tā, kā saka, strādā visi cilvēki, kas ir iesaistīti kapitalistiskajā sistēmā, un tātad vieni cilvēki strādājot rada kaut kādus vienas produktus, tos viņi, nu, nosacīti apmaina pret citu cilvēku sastrādāto produkciju. Problēma ir tāda, ka cilvēki, viņi grib strādājot, viņi grib saņemt pēc iespējas vairāk.
sumārās cilvēku vēlmes, pat, kā saka, ņemot vērā kapitālismu un tos regulējošos mehānismus, kas ierobežo cilvēku iespēju saņemt maksimāli, cik viņi grib. Tātad sumārā šitās cilvēku vēlmes pēc samaksas, ja pat varētu teikt, sumārā cilvēkiem apsolītā samaksa, viņa ir lielāka nekā uz to konkrēto brīdi visa sistēma saražo. Un tātad, par cik tas tā ir, vienīgais veids, kādā veidā nu, cilvēkiem saņemt to, kā saka, nopelnīto, nu, vai arī iegūt pēc iespējas, kā saka, lielāku labumu un daudzumu, tas ir iesaistīt tajā sistēmā citus cilvēkus, citus strādātājus, nu, kā saka, iekļaut viņā, nu, citus, nezinu, produktus, tātad paplašināt to sistēmu. Un tā tas līdz šim arī ir noticis. Tāpēc, kā saka, kapitālisms ir, kā lai saka, izplaties un, nu, kā saka, izplaties jau globālā mērogā, jo tagad pasaulē gan rīzveres nav nekapitālistisku valstu. Arī Ķīna, tur ir valsts kapitālisms, kā saka, komunistiskās partijas vadībā, bet tas ir kapitālisms. Nu, kā saka, ar niansēm un tā tālāk, pēc būtības tas ir kapitālisms. Nu, lūk, citiem vārdiem sakot, kapitālistiskā sistēma ir ekspansīva, un to ekspansivitāti, kā saka, nodrošina cilvēku vēlme saņemt pēc iespējas vairāk, nopelnīt pēc iespējas vairāk. Katrs cilvēks, kurš strādā, viņš grib vairāk, vairāk, vairāk. Un tas kopumā nodrošina, kā saka, to, ka kapitālistiskā sistēma ir ekspansīva. Un līdz šim mirklim to varētu uzskatīt, ka tas bija labi no tiem, kam patīk kapitālisms, jo kapitālisms izplatās. Tādā veidā, kā saka, nu, šādi motivēti cilvēki domāja visādus veidus, kādā veidā, kā saka, tos iesaistīt, kādā veidā to zemi tur iekarot un tā tālāk, un papušināja, kā saka, sistēmas darbības lauku, bet uz doto momentu pasaule ir beigusies. Kapitālistiskajai sistēmai vairs nav kur izplasties. Bet tā, kapitālismu ekspansīvā daba, tas, kā saka, tas ir paucis. Un rezultātā, kā saka, notiek tas, kas notiek ar visām slēgtām sistēmām, kurām ir, kā saka, spiediens uz āru. Respektīvi, nu, ja noslēgtā sistēmā ir spiediens un viņu nevar izvadīt, tad, nu, tā sistēma uzsprākst. Jeb, ja mēs, kā saka, apskatām kapitālistisko sistēmu kā nu, tādu sistēmu, kurai ir iekšēji sarežģīta struktūra, kas tā arī ir īstenībā, nu, vairāk vai mazāk sarežģīta, tad tas spiediens, kā saka, nerodot izeju, viņš aiziet uz iekšpusi un sāk novārdīt iekšējo nu, pašu sistēmu, respektīvi ir kaut kādi mehānismi, zobratiņi kapitālistiskie, kas griež to visu mehānismu, tad visu laiku, kamēr spiediens, kā saka, spiedienam bija kur iziet, kā saka, sistēma paplašinājās, tad no, šitiem tev var šādi raksturot to bildību. Tikmēr viss bija labi, sistēma strādāja. Tagad spiedienam vairs nav kur iziet, zobratiņi joprojām griežās, un tas spēks iet pie pašiem zobratiņiem, un viņš viņus saklaust. Un no tā rodās visādas, kā saka, negatīvas lietas, kuras mēs, kā saka, pašreiz arī novērojam. Un, ja tas tā turpināsies, tad nu, sistēma uzsprāk. Nu, principā, kā saka, nu, tas tā nevar turpināties, ka tas beigsies tāpatās, vai nu, šādā vai citādā veidā ar, kā saka, kapitālismu kā vienotas pasaules globālas sistēmas galva. Tas nevar savādāk veikt, tas nav iespējams. Un to, principā, to, kā saka, to ir, kā saka, labs Kārlis Marks, ka viņš to ir pierādījis. Nu, iespējams, ka ne tikai viņš, un citi cilvēki, kas to arī ir darījuši, bet, nu, tas ir, kā saka, galvenais Marksa nopelns. Nu, Marksam ir arī citi nopelni, bet tas ir tagad. Jā. Tā, tas tātad ir par to, un
Nu jā, iekšējās piediena cēloņi, tātad tas ir, viņi ir trīs, šitie galvenie. Tad pamat cēlonis ir egocentrisms, nu, tālāk alkatība un maksimālisms. Bet tā arī, kā lai saka, šīs parādības, jeb cilvēciskās īpašības, cilvēku īpašības arī nodrošina to iekšējo spiedienu. Ja viņas kaut kādā veidā viņām kaut ko neizdarīs, tad... Tā, tagad sīkāk mazliet par Pīters antropoloģiskām šķēriem. Tātad, nu lūk, te tas ir grafiski, tas, ko Pīters sadomāja, nu, tas viņš, viņam, protams, ir, kā saka, tur zinātniski darbi un tā tālāk par šito tēmu. Bet tātad īsumā, tātad šitai te, šī ir cilvēka tehnoloģiskās vides attīstības līkne. Te ir, nu, attīstības rādītājs un te ir laiks. Kādā veidā ir. Un kas tātad notiek, jo attīstītāka, nu, jo tehnoloģiskā vide kļūst attīstītāka, jo tā vide kļūst sarežģītāka. Te gan var oponēt, ka varbūt nevienmēr tas tā ir, bet, nu, kā saka, mūsdienu pasaulē tas tā ir. Iespējams, ka, ja tur to attīstību veiktu savādā kaut kā, tad varētu arī netīk daudz sarežģīt, bet palielam, tad, kā saka, skatoties uz šodienas realitāti, šis process tā arī notiek. Tā ir viena lieta, otra lieta ir, lūk, šitai te ir cilvēka attīstība. Kas pazeminās. Jā, kas pazeminās. Tieši tā, viņa pazeminās. Jo tas ir gan pēc Pītersa, gan es arī to no sevīm, kā saka, saku, kad no saviem personīgiem novērojumiem, gan par sevīm, gan par cilvēkiem, ko es pazinu iepriekš, un, kā saka, nu, vecākajiem cilvēkiem, gan par sevīm jaunākiem cilvēkiem, kad kopumā tendence ir šāda. Sabiedrības tendence kopumā. Jā. Sabiedrības. Nu, tur vēl, kā saka, ir vēl citi faktori, kad, nu, tagad jau tas notiek tādēļ, kad, kā saka, iet uz apzinātu šitādu te cilvēku līmeņu pazemināšanu, bet viņa jau pazeminās arī, kā saka, neapzināti, nu, vienkārši dabiskā veidā. Nu, tas ir pēc, kā saka, Pītersa šitais te. Un, kur ir problēma? Problēma ir tāda, ka tad, ja šitās tendences, kā saka, viena šitā līkne iet uz augšu, un nekur viņai ir tāda, nu, kā saka, eksponenciāls raksturs, bet šitā iet uz leju, bet kaut vai pat, ja viņa paliktu vienā, tad tas arī, nu, tas, tad, vienā brīdī tiks sasniegts kritiskais tehnoloģiju attīstības līmenis, kad tehnoloģijas kļūst super krūtas, bet cilvēki kļūst dūmi, un viņi nepatīs ar viņām apieties. Kā rezultātā notiks tehnoloģiskā katastrofa, vai arī, nu, cilvēki izraisīs viņas. Un tas vienkārši iznīcinās visu civilizāciju. Nu, vienkārši sāks taisīt atomu reaktorus, piemēram, es tādu fantazēju, ar kuriem paši neprot apieties, kā saka, un kāds, kā saka, ot, šitāds te mazāk attīstīts cilvēks ies, noliet, izlies kafiju, saka uz pults, un kaut kas notiks. Nu, un tādā. Vai arī, kā saka, ja mēs runājam par ātomu ieroķiem, tātad vispār ātomu ieroķi tā, nu, kad sistēma, nu, ir tāda ļoti sarežģīta lieta, un tur ir, nu, un, ja tur kaut kas saiet grīstē, tad vienkārši, kā saka, viena ātomu valsts kļūdaini padomās, ka viņai uzbruk, un vienkārši nospiedis sarkano, un palēdis raķetes. Otra tad ierodis, ka pret viņu palēžu, viņai nospiedis, un viss, ja tās valsts ir Krievija un Amerika, piemēram. Nu, tad, nu, tas ir piemērs, bet, nu, tad, es saku, šitais te, protams, par to var diskutēt, jo vēl ir tāda lieta, kad tiešām tās tehnoloģijas var attīstīt gudri,
Bet, nu, pašreiz tā nepatīk. Nu, lūk, un tātad šito antropoloģisko šķēru sakarā, tātad, nu, tādi, kā saka, tādi secinājumi, kas tiek izdarīti, es pie varētu būt arī citi secinājumi, bet, nu, tā, kas tiek komunicēti plaši tāds. Un tad risinājums ir viens vai, nu, lai kaut kā liet šito līkņu uz leju. Viens. Otrs, tātad šito līkņu strauju zaušu. Un tā. Tas... Labāk otrs. Nu, jā, man ir tā šķiet, bet... Tad mēs nonākam pie elišu izvēles, pasaules elišu. Tātad ar pasaules elitēm, tātad es viņas saucu elites, tas ir daudzskaitlība, viņas ir daudz, viņas ir pietiekami daudz, tas nav kaut kāds viens tur subjekts, tie ir daudz subjekti. Bet palielā, saka, pasaules elites ir izvēlējušies šitādu ceļu. Šitām, augstāk minētām, trim problēmām viņas izvēlējušies tādu visu. Pirmais, atturēt cilvēku attīstību. Tātad antropoloģiskas šķēris, nevajag vairāk attīstību. Vide kļūst pārāk sarežģīta, cilvēks ir pēc viņa uzskatiem pārāk stups, pārāk dušs, pārāk slikts. Teiksim tā, viņā ir pārāk tā zvērīgā dama, kad viņa nevar izlabot. Tas ir grūti, viņa to neprūt. Tāpēc attīstību vajag apturēt. Un otrs, samazināt cilvēku skaitu. Tā ir skaitā. Nu, saucot lietas īstajos vārdos, nogalinot liekos. Tur, protams, tiek citi vārdi lietoti, viņi, kā saka, tiek plaši arī komunicēti, kā saka, te arī ietilpst par attīrīšanos un tā tālāk, tas viss ietilpst šitajā telietā. Bet, nu, kā saka, būtība ir tāda, ka, nu, vajag kaut kādā veidā nogalināt liekos. Nu, jā, slikti, jā, necilvēcīgi, bet, nu, kā mēs saka, viņi, kā saka, viņu uzskatiem ir tās trīs problēmas galvenās, kas ir cilvēcei, nu, kaut kas jādara, bet tas ir, viņi ir nonākuši pie slēdzēm, ka risinājumi ir jābūt tādam. Un no šitā visa izriet, ka humānisms kā augstākā ideja ir jāizniec. Viņa nedrīkst būt. No viņa, ja humānisms paliek augstākā ideja, šitās te, kā saka, divas punktus nevar izpildīt. Tāpēc vajag izniecināt humānismu kā augstāko ideju. Un tas arī notiek. Tā, bet viņiem ir problēmas, kas pagaidām spēlē par labu vairākumam cilvēkam, vispār cilvēcei. Un kādēļ viņi pa īstam to plānu vēl tā īsti nav spējīgi realizēt. Un tas ir viņu savstarpējās domstarpības. Tātad elites ir daudz, tas ir vairākas cilvēku grupas, viņas ir daudz. Saka, un domstarpības ir viņiem, kā saka, lielākai daļai, no viņiem nav domstarpību par to, ka to vajag darīt. Tātad viņiem tur ir savs konsensus, bet kur ir domstarpības? Kurš to veiks? Kā to veiks? Kādai sabiedriskai iekārtai jābūt pēc tā? Jo tur ir arī vairāki varianti. Kāds būs spēku samērs pirms to veiks un kāds būs spēku samērs pēc tam. Un kuram būs noteicošā loma, teiksim tā, gan pirms, gan pēc, jeb tā saucamā zelta kārts. Tas ir, kurš, kuram ir, kā ir kaut kāda teorētiski maza ietekme, bet viņš, kā saka, viņa ir tāda, ka viņš viņu var pārvest pat lielā. Nu jā. Un šitais ir būtiski tādēļ, ka nu, no tā ir atkarīgs, jo nu, viņi viens otram neuzticās. Un, protams, ka tas, kurš iegūst dominējošo stāvokli, nav garantija, ka tas nebeigsies ļoti bēdīgi priekš pārējiem militāriem grupējumiem. Un to viņi noteikti negrib pieņemt. Un tāpēc notiek ļoti asa cīņa par to, lai, kā saka, lai tiktu realizēts tieši konkrētā grupējuma plāns un tieši tādos konkrētos apstākļos, kā viņi to redz. Nu, tiem, kuriem tādi plāni ir. Ir arī tādi grupējumi, kuriem tādu plānu nav, kuri, jāsaka, ir visai pasīvi un īstenībā, jāsaka,
konservatīvie spēki ot, ir no tiem. Nu, starp tiem ir daudz konservatīvie spēki, es pastāstīšu, kādēļ tas tā ir. Tā, nu tad tagad par tām galvenajām koncepcijām, kas izriet no šīs problemātikas un no tiem uzdevumiem, kas ir uzstādīti. Un pirmkārt ir, kā saka Jāmin, tātad, manuprāt, pati izplatītākā koncepcija, kas ņem virsroku rietumu pasaulē. Nu, jā, varbūt iespējams, ka var pateikt, jau ir, nu labi, pilnībā vēl nav, bet nu, viņa gūst virsroku. Tāda ir tā tendence. Tā ir neoliberālā koncepcija, jeb vēl viņa sauc par postmodernisko koncepciju, jeb arī neofašistisko koncepciju. Un tā koncepcija, viņai ir divi galvenie tādi, kā saka, pīlāri. Divas lietas, nu var teikt, ka trīs, uz kā viņa balstās. Tātad pirmais ir individuālais voluntārisms. Tieši individuālais, uzsvars ir uz individu, gan individuālais, gan voluntārisms. Voluntārisms tas ir gribas izpausme, viss, kas saistīts ar gribu, respektīvi. Šajā koncepcijā tātad griba, tas ir cilvēka griba, tas ir tā ir lielākā vērtība. Cilvēks, kuram ir griba liela, un viņš var visu kaut ko paveikt, tas ir tas šīs koncepcijas ietvaros tiek cienīts. Tas, es saku, tādi cilvēki ir vērtīgi, tie ir labi un tā. Tiem, kuriem tā griba ir mazāka, tad nu, ir mazāk, tad viņiem iedarbojas. Tātad attiecās šitais jau likums. Nu lūk, tātad viens tāds individuālais voluntārisms, un otrs ir, kā balva par to, ka tev ir tāda attiecīga grība, tev ir dzīves baudīšana. Tātad tev ir jābūt pēc iespējas lielākam gribas spēkam, izdzīvošanas instinktam un tā tālāk, lai izdzīvotu mežonīgajā pasaulē, un par to balvā tu dabūji un iespēju baudīt dzīvi. Pilnīgi kā tu gribi. Te attiecībā uz šīm divām lietām nav nekādu vienobežojumu, pilnīgi nekādu. To es gribu uzsvērt, jo tas attiecās arī uz to, ka jāpieņemsim, ka pirmkārt gribas ir dažādas, jo parasti jau klasiski gribas aizstās ar kaut ko tiešām spēcīgu, bet te ir arī, varētu runāt par tādu viltīgu cilvēku gribu, ļoti viltīgu cilvēku, ļoti pieglaimīgu cilvēku gribu un tā tālāk, kas bieži vien nav tādā spēkā rītīgā, kas ir izpaužās pavisam savādāk. Un pieredze, nu jau tagadējā pieredze rāda, ka šādi cilvēki ļoti bieži gūst virsroku pār tādiem it kā ārē, tādiem spēcīgiem un tā tālāk, kuri ārē izstās tādu. Tā, nu, respektīvi, jās, tur, klasiskā fašisma, kā saka, nacisma, nu, hitleriskās Vācijas izpratnē no tādu āriešu rītīgu. Viņi nebūtu pēc šitā te, nebūtu nav tie spēcīgākie, un nebūtu viņiem nav tas lielākais voluntārisms. Tātad ir vēl citi. Nu, lūk, un tātad dzīves baudīšana tur nav robežu. Pilnīgi nav. Tas ir atkarīgs. Nu, ja kādam, pieņemsim, patīk tur klasiskas dzīves baudīšanas, nu labi, bet ir cilvēki, kuriem ar klasisko dzīves baudīšanu nepietiek. Un tā dzīves baudīšana viņā, kā saka, bez robežām viņā aiziet ļoti tālu. Tātad šitais ir viens, otrs ir sociālais darvinisms. Tas ir dabīga atlase, jeb homo homini lupus princips, tas ir cilvēks cilvēkam vilks. Tātad sociālais darvinisms kā cilvēks savstarpējo attiecību norma un kā iedzīvotāja skaita regulēšanas mehānisms. Tas ir voluntāristi, tātad gribas cilvēki, kuri grib baudīt dzīvi, un viņi savā starpā cīnās uz dzīvību un nāvi, uzvar stiprākie, un tas ir sociālais darvinisms. Visus šķēršļus, kas ir visus sociālos, visus vajag novākt, jo, nu, kā saka, lai netraucētu dabiskai atlasei. Tāpēc, nu, lai spēcīgāk izdzīvot. Spēcīgāk izdzīvot. Nu tā, un vēl šai sakarā, kā tas tiek realizēts, tas, kā saka, tāda formula,
neoliberālisma ideoloģija, tātad neoliberālisms, pilnīga brīvība, plus patērēja kults. Tas ir tas, kas joprojām ir spēkā. Un... Nu tā. Tā, un neoliberālās koncepcijas ieviešanas redzamās izpausmes. Tātad, jā, to, kā saka, tiem diviem punktiem, ko es minēju, arī daudzi konservatīvi cilvēki, bez paskaidrojumiem sīkākiem, varētu tiem piekrist, un viņi īstenībā arī piekrīt. Tad, kad, kā saka, iet dziļāk, tad, nu, ja viņos ir palicis kaut kas, tad viņiem tas nepatīk. Un tas ir labi, ka viņiem tas nepatīk. Un, lūk, tad te ir dažas lietas, tātad, ejot dziļāk, kas no tā izriet reāli? No tiem diviem punktiem, kad viņus sāk realizēt. Tad, nu, jā, daļai to jau minēju, sabiedrisko aizsargu mehānismu, kuri savā būtībā jau ir ierobežojuši no ārdīšana. Un tas tiek paveikts aizsardzoties ar brīvību. Nu, tā ironiski varētu teikt, ka tā ir brīvība no pilnvērtības, brīvība no veselības, brīvība no veselā saprāta un tā tālāk. Nu, tas ir visam, vai dodam brīvību. Mēs taču gribam brīvību, davai būsim brīvi, mēs kaut kā. Un tas ir notiek, tiek sludināts visa veida brīvības. Tas ir, tiek norādīti sabiedriski aizsargu mehānismi, jo, nu, kas ir, nu, tās sociālās, kā saka, visas struktūras sociālās, nu, tas viss jau tikai radīts, lai cilvēki vienkārši sagrupējās grupiņās, lai sevi aizsargātu. Tā ir tā būtība. Nu, tad tas viss, tā visa sagrupēšana, tas viss, visas kolektīvismu iestrādes sistemātiskā, tad viņas tiek ārdītas nost. Un tagad tas notiek visā pasaulē, pie mums tas jau ir novākts un ārdi vēl, un ārdīs jau vairāk. Tā kā. Tālāk, nu, sociālo struktūru diskriminēšana un novārdīšana, jā, tas, ko teicu. Tā, nenormālību normalizēšana un propaganda, tātad amoralitāte, izvirtība, vardarbība. Tātad propaganda bez precedenta, un kā saka, pieņemsies spēkā vēl un vēl. Tas ir, kā saka, tas ir visur. Internets, televīzija, kino, ietekmē arī pieaugušos jau pietiekami daudz, bet pat galvenais ir bērni. Bērni no tā nevar paglauties. Ja pat bērns, kā saka, jā, mājās, kā saka, viņam nav televīzora, un viņam nav saskars, un tad viņš to, kā saka, saskars ar bērniem. Bērnu dārzā skolās, kuri to visu redz, un no tā ietekmējās, un tā tālāk. Un ja viņš grib iekļauties tajā kolektīvā, un tad viņam, nu, viņš kaut kā cenšas tur iekļauties, nu, īsāk sakot, tas ietekmē visu, un ir ļoti grūti pasargāt no tā bērnus. Nu, bet ietekmē arī pieaugušos, jo arī pieaugušie ir ietekmējami, pietiekami daudz. Tā, tālāk nauda, kā visu lietu mērs. Visu var iztept naudā, viss ir jāizsaka naudā, viss ir jāmēra naudā. Protams, vēl līdz tādām pilnīgi absolūtām tendencijām tas nav aizgājis, bet tas ir. Nu, rietumos tas ir, pieņemsim, kā pat laulības līgumi un tā tālāk, jo cilvēks savstarpējās attiecības tiek mērītas formāli, nu, taisa lietā naudā. Jā, tas ir nākamais punkts. Pat vecāku un bērnu attiecības jau tā iet, nu, tas ir. Nu, pie mums, man tā šķiet, ka vēl tik traki nav, bet iet uz to pusi. Tā, likumu absolutizācija un pacelšana viens morālas. Tas jau, kā saka, nu, jau labu laiku ir, un tas ir viens no iemesliem, kādēļ mēs līdz tam esam nonākuši, bet tas pieņemās spēkā. Jo pēc būtības likuma morāliem vajadzētu būt virs likumiem. Manuprāt, tas arī ir nostiprināts, bet juristiem māca, un šeit, ka viņš tā māca, jo savādāk nevar skaidrot, kādēļ viņi tik, visi ir tik līdzīgi šai, kā saka, uzstādījumā. Nu, kad, nu, morāli tas ir tā, nu, galvenais ir likumi. Jā, to viņus kā tur var jāpiet un tā tālāk, bet galvenais ir likumi. Nu, un ceļš, tātad tas vēl ceļš. Uz totālu cilvēku kontroli. Tas ir dzīves skatums, tas jau tagad ir, visur tiek filmēts un tā tālāk. Un tas, kā saka, tev, kā saka, var
nofilmēt, ievietot visādos sociālajos portālos un tā tālāk. Nu, plāni par čipizāciju, tas ir, kad tātad izveido, es saku, vienotu cilvēku identifikācijas sistēmu, sākumā iedot čipkārti, vienkārši ētības labāk, nu, iešu šeit vai kaut kur galvu, saku. Apriekš, kā tev čipkārti nesāt līdz, tev te būs čips iemontēts, varēs iet ar roku un pirkt visādas labumus un tā tālāk, bet, nu, labi sapiet, tu būsi visur redzams. Tas ir viens, nu, visur. Centralizēt varēs redzēt, kur tu atrodies, staigāt vai varēs kontrolēt, tālāk tu caur to čipu varēs tad, kaut kādas lietas vēl izdarīt. Protams, varēs to čipu atslēgt. Atslēgt un tev nekas nebūs, respektīvi. Tā, šitais cilvēks mums nepatīk, viņš kaut ko slikt tur izdarījis, viss nospiežam podziņu, atslēdzam čipu, viss ar viņu cauri. Viņam pilnīgi visas, kā saka, cilvēces sasniegumi ir lieti. Viņš ir pilnīgi iztums. Iznīcināts, atteikt. Nu jā, un tikai skaidra nauda. Ceļš uz pilnīgi bezskaidra nauda. Jo skaidra nauda tā ir vēl brīvība, un bezskaidra nauda tas ir, nu, tātad absolūts jau, nu, totāla cilvēka kontrola. Tā, tās ir redzamās izpausmes. Nu, vēl pie neoliberālās koncepcijas, nu, jāpiemina ir tāda lieta, ka homoseksualitātes normalizēšana cilvēka apziņā kā galvenais atslēga pagrieziena punkts, kas liecina par to, ka sabiedrība ir gatava, nu reāli gatava, tātad nākamo nenormālības līmeņu normalizācijai, tas ir viens, un vispār tās kā saka, neoliberālās koncepcijas ieviešanai pilnā mērā. Tāpēc arī, kā saka, visu laiku notiek cepšanās pa homoseksuālistiem un tā tālāk, par viņu tiesību aizsardzību un kā tur viņus vajag aizsargāt. Un visu laiku notiek viņu reklamēšana un tā ir mācīt skolās un tā, un, kā saka, cik tas viss ir labi, pareizi un tā tālāk. Bet tas ir pagrieziena punkts. Ja vairumā cilvēku, te nepietiek problēmu, vai lai vairums cilvēku, vairums sabiedrību pieņem to kā normu, ka tā tas ir. Ja vairums pieņem, tad visa sabiedrība ir gatava, varam iet tālāk. Tas ir, nu, vēl, protams, kā saka, tas, nu, tāds mans viedoklis, kad vispār šitās neoliberālās koncepcijas, nu, tie kodols, respektīvi cilvēki, kas to izdomāja un realizē, tas pats kodols, viņi paši ir homoseksuālisti, tas ir arī tāpēc. Šito visu, kā saka, tie, kas brīda to, viņi tur visur, kā saka, ir šāda tīpa cilvēki. Un viņi gūst virsroku. Pagaidām. Tā, un galvenais rezultāts, ko viņi, manuprāt, grib, viņu sapnis un tā tālāk, cilvēku atbrīvošanu no dzimuma identitātes. Tas ir ono, uztaisīt ono. Kā saka, bez dzimuma būtne. Ja kā tā Zviedrijā viņi jau tur ir tālu tikuši, ja mēs esam zem Zviedriem, tāpēc, kā saka, varam gaidīt, ka pie mums Adrijs sāks, kā viņam hen, laikam bija hen, viņam ir divas cimtas, un tad viņi izdomāja tādu bezcimto cimti, hen saucās. Nu, lūk, tātad atbrīvošana no dzimuma identitātes, no dzimuma instinkta, tātad cilvēku no dzimuma instinkta, tas ir kā viņu, kā saka, nu, pēc viņu ieskatiem tas ir slikti. Tas ir iemesls īstenībā tam egocentrismam, kā saka, nu viens no iemesliem, kas tev liek visu laiku tur tiekties pēc kaut kā. Pieņemsim, kā saka, vīriešiem liek izrādīties sievietēm, liek viņiem kaut ko tur vairāk gribēt un tā tālāk. Nu, tas ir traucētis. Nu, jā. Un tad atbrīvojoties no tā, tad varēs uzlabot pasauli. Pasauli kļūst labi. Un, jā. Ja vēl kā savādāk var formulēt atbrīvošanās no dzimuma lomu žņaukiem. Tas, kā saka, nožņauts, ka tev sieviete ir, kā saka, jau ieprogrammēts ir tradīcijās, ka tur viņai ir tādas un tādas lomas, kā saka. Ja vēl sociālās lomas, kas ir viens, kaut arī tas ir, nu, īstenībā, jā.
tas ir pietiekami objektīvi, tad vēl arī, kā saka, bērni jādzemdē un tā tālāk, tad tas ir problēma, nu, tas, nu, a te nekur atbrīvos no kā visa. Nu, tev jāpasaka, ka īstenībā no šī tā nevar atbrīvot, tas ir viņa tā grib, bet no tā nevar, jo, ja atbrīvo no dzimuma instinkta, tad, principā, cilvēki ir cauri, viņš mirst, tas ir viens no pamatinstinktiem, bet, nu, tā, nu, kā saka, pēc tā, ja tas izdodas, tad arī cilvēku vairošanās. Normāli tad var vairoties mākslīgi, tur mēģinies ar vēl kaut kā. Tur šito te vairošanos ir aprakstījis tā, Hekslīs laikam. Hekslīs, nu, ir viens autors, kurš ir aprakstījis tādu pasauli, kad cilvēki tiek audzēti. Nu, iespējams, kad ir viens vien daudzi, kā saka, audzē cilvēkus, kā saka, normēti. Cik vajag, tik savairo, un viss kārtībā, viņi nevairojās nekontrolēti. Nu, visi problēmas nav. Ja, tad, ja mēs skatāmies to, iepriekš minēto problēmu sakara. Nu, tā. Tā. Cita koncepcija. Ja tā ir neoliberālā iepriekšējā, kur būst pārsvaru un tā tālāk, tad šitā, nu, tad šī koncepcija, zelta miljārda koncepcija, viņa, es domāju, plašāk zināma. Un viņai piekrīt, es tā domāju, ļoti daudzi tā saucamie konservatīvie spēki, ja saka. Un viņas būtība ir tāda, ka, nu, cilvēki ir pa daudz, nu, vajag uztaisīt kādu normu, nu, tā norma tiek, viņi pieņem 3 miljārdu cilvēku, cik var dzīvot uz pasaules. Nu, tie 3 miljārdi sadalās kungus, tas ir 1 miljārds, tas ir 7 miljārds, kuri saglabā esošo. Kā saka, dzīves līmeni, komforta līmeni un tā tālāk tie rietumi, Eiropas Savienība un tā tālāk. Tālāk kalpi, kalpi atkalpo kungus. Kā saka, viņi arī dzīvo no tā, viņi nedzīvo tik šiki kā kungi, bet nu, viņi dzīvo nu, puslīt man. Nu, nu, nedzīvo labi, bet nu, kaut kā dzīvo. Kaut kā dzīvo, bet nu, līdz kungu, uz kungu līmeni viņiem ir aizliegts, viņi nedrīkst. Nepienams. Nu, un trešais, nu tā, nu vēl viens miljārds var palikt tur kaut kādu mežonīši, bez tehnoloģijām un tā tālāk, tur dzīvo mežā, sāģās, tuksnesī, vēl kaut kur bez tehnoloģijām, nu, kaut kādā paliekam vai vēl, nu, tā, pilnīgi, pilnīga arhaika, dabiskais dzīvesveids, un grib dabisko dzīvesveidu lūdzu, te ir dabiskais dzīvesveids, kā saka, var tā viens miljārds, lai eksistē. Nu tā. A, visus pārējies, nu, arī, ja mēs saucam liec īsties vārdus, visus pārējies ir jā. Tagad tas ir 4 miljoni cilvēki. Nu, tas, nu tā, protams, viņi to nesaka, viņiem nepatīk to teikt, ka ir šitā tēma, nu, tas ir sirdsapziņu moka un tā tālāk, ir tomēr, nu, izdomā citus vārdus, kā saka, smukāks, bet, nu, pēc būtības tāda tā ir nogalna. Nu tā, un jā, un īstenībā vadoties no šīs koncepcijas arī, kā saka, mūsu, tā saka, Latvijas tā saucamā elite, kā saka, tā skaitā konservatīvā, tā skaitā Lembergs. Nu, viņi arī tāpēc piekrit iestāties Eiropas Savienībā, jo viņi domāja, kā saka, viņiem apsolīja, viņi domāja, ka viņi tiks uzņemties zelta miljārdu. Nu, mēs jau tagad redzam, ka nekādā zelta miljārdā mēs neesam uzņemti, ka labākajā gadījumā mēs varbūt būsim kalpi, varbūt, bet man pat šķiet, ka mēs esam jau šitajā te mežoņu daļā vai iespējams, ka pat pie tiem liepiem. Kā saka, nu, tas ir tā šī teritorija. Tas ir tā, ka, nu, tur šādā ziņā, kā saka, Latvija un latvieši ir reāli apčekarēti, un visas Latvijas konservatīvās aprindas ir točni apčekarēti. Nu, es saku, to kā ļūt daļēji, bet nu, kā viņiem īstenībā nav, viņi nezin, ko darīt. Nu tā, un sakarā zelta miljardu koncepcija ir vairāk jautājumi, jo, manuprāt, viņa ir, kā lai saka, manuprāt, tas ir lohatron šitais, šitā koncepcija. Un galvenais jautājums ir tas retorisks, kāpēc miljardus? Kāpēc tieši miljārds? Kāpēc atstāst zelta miljārdu? Kāpēc ne, pieņemsim, zelta 100 miljoni, zelta 10 miljoni vai zelta 100 tūkstoši? Nu, ar attiecīgām samazinājumiem. Jo miljārds tāpat ir daudz.
tas ir pietiek tikai, nu, kā lai saka, mazliet palaist grožas vaļā kaut kādas vairošanās kontrolas un viss, tev atkal būs 7 miljardi. Tā kā, nu, tu vai, ja jau mazini, tad mazini ritīgi. Un ja jau tu esi, kā saka, parakstījies uz to, ka nogalināt 4 miljardus, tad kāpēc tu nevari parakstīties uz to, lai nogalināt 6 miljardus vai vēl vairāk? Nu, lūk, un, kā saka, manuprāt, tas miljards, viņš ir tāpēc, lai pēc iespējas vairāk, kā saka, tās elites, nu, kā saka, pierunāt, nu, varētu šito te pateikt, vai jūs būsiet tur pie kungiem, vai arī pie kalpiem, nu, pie mežoņiem, protams, nevienam nesvarāt, un saka, davai, nāciet, nu, tur jūs tad arī, cilvēci viņi arī, kā saka, piekrīt, un tur darbojās, un veic visādas nelietības šitā te vārdā. Ar īstenībā viņus pašus paredzēt cīnā, nu, kā saka. Un tas tagad tas kļūst acīm redzamāks, ka tur nav nekāda zelta miljardas. Tas ir daudz mazāka cipara tur. Bet, nu, tā koncepcija, nu jā, un vēl tāds jautājums, kurš un kādā veidā apturinās to mehānismu iznīcināšanas, jo tā kā viņi palaiž, nu, tas ir, tā kā tu palaid, to, kā saka, mehānismu, tas nav, tā, tas nav vienkārši, tur ir, ka iedod kāds komandu un tagad sāk cilvēks nogalināt. Tas darās pavisam savādāk. Un tā kā viņš ir palaists, viņi ir ļoti grūti apturēt. Un tad tas jautājums ir, vai kurš un kādā veidā to apturēs? Un vai tas, kurš to spēj, vai viņš to spējs, un vai viņš maz to gribēs? Nu, tas ir jautājums par šito te miljardu. Kādēļ, lai viņš apturētu to pie miljardu? Kādēļ viņš negaidītu 100 tūkstoši vai varbūt vēl mēs? Tā, tie ir tādi aktuāli jautājumi atklāti šīs koncepcijas sakarā. Nu, un visbeidzot, tā saucamā gnostiskā koncepcija, jeb daudzstāvu cilvēces koncepcija, jeb kastu sistēmas koncepcija. Tās koncepcijas tāda būtība ir tāda, kad nu, ja tagad, pieņemsim, ir humānismē, tā tad ir teikts, ka, nu, kā saka, visi mēs esam cilvēki. Tātad, un visiem cilvēkiem, nu, kā saka, pat cik mēs visi esam cilvēki, un tad, nu, plus, mīnus, jābūt vienlīdzīgiem. Jā, ir cilvēki dažādas spējas, dažādas, un te, attiecīgi, no tā rodas dažādas teorijas, ka vieniem jābūt augstāk, citiem samāk, visi nevar būt vienā, nu, labi. Bet visi tomēr esam cilvēki. Tātad, un, kā saka, ir baušļi, tev nebūs nokaut, tev nebūs zakt un tā tālāk, kas attiec uz citiem cilvēkiem, kas ir visi cilvēki. Tātad, tā kā tas ir. Tad šīs koncepcijas ietvaros tiek pateikts, ka nē, visi nav cilvēki. Jā, ir cilvēku veidīgas būtnes, nu tā. Bet visi nav, visas cilvēku veidīgās būtnes nav cilvēki. Ir cilvēki, jā, kaut kāda neliela daļa, viņi ir cilvēki, nu, kaut kāda kritika. Tālāk ir puscilvēki. Viņi, kā saka, viņiem cilvēkiem tālu, bet, nu, labi, vēl tā cikšā. Un ir necilvēki. Nu, tie tādi vispār, nu, zema līmeņa, kā saka, radījumi, jā, cilvēki ir tur. Cilvēkiem izskatās, bet, nu, nav cilvēki. Līdzīgi zveri. Nu, tā. Jā, protams, pret viņiem visiem vajag izturēties tā labi un tā tālāk, bet viņi nav cilvēki. Nu, kā saka, pret zvēriņiem arī vajag izturēties labi un tā tālāk, bet, nu, kā saka, ja gribas ēst, tad vistiņas, cūciņas, kauļi un tā tālāk. Nu, tā arī, attiecīgi, ar šito grupu. Nu, ja viņu ir pat daudz, tad viņus tur, nu, kā saka, nu, nāko, nu, tie taču nav cilvēki, tie ir cilvēku veidīgas būtas. Viņus var, nu, ja viņi, kā saka, ir 4 miljardi, kā saka, cilvēku veidīgu būtni, nu, necilvēki, nu, kā saka, lieki, un viņi apdraud planētu, nu, ko darīs, nu? Nu, tad viņi ir, nu, jāatkļūt. Nu, tā. Nu, un attiecīgi, izturēšanās pret viņiem arī no tā izrietoši, kā saka, ar suņiem eksperimentējumiem, nu, sunīši, nu, pret labi pret sunīšiem jāizturas un tā tālāk, bet, nu, kā saka, zinātnes vārdā, ko neizturas, nu, tā tas arī te. Nu, lūk, nu, tā koncepcija ir, un, manuprāt, šitā koncepcija ir tāda pati nopietnākā, viņa, kā saka, stāv, respektīvi,
kā lai saka, ir vis tāda tālajoša, kā tā var teikt, pēc jāda. Nu, lūk, un tas dalījums, kas pēc šitās koncepcijas ir tātad, kā dalās, tātad cilvēki ir tie, kas vadās no idejām, tātad, ot, jeb dzīvo no gara, no garīguma, tātad galvenais ir ideja. Protams, te ir domāts konkrētas idejas, tātad tā saucamās gnostiskās idejas, nav domāts jebkuras, bet, nu, ja tā pastāsts objektīvāk mazliet, tad, protams, te jebkurš idejisks cilvēks ir, bet, nu, jebkurš idejisks viņš nebūs. Idejisks cilvēks, kurš uzskata, ka šitais ir nepareizi, viņš šitā realizācijas ietvaros tiks, nu, izrīzāk iznīcināts. Jā. Tālāk, puscilvēki tie, kas dzīvo no emocijām, tas ir, viņiem ir kā viņi, nu, jāsaka, viņiem, jāsaka, lai viņus raksturot, viņi visu kaut ko grib braukt, ceļot, nu, kā saka, visu kaut ko redzēt, izbaudīt, un tā tālāk. Nu, ja pēc šodienas skatāmies, tātad, nu, te pēc šitās dalījuma, tad viņi ir puscilvēki. Jo viņi nesaprot, kā saka, idejas, viņi nedzīvo no gara. Tāpēc, nu, jā, viņi, kā saka, ir pietiekami labi, bet, nu, bet nepietiekami. Nu, un ir necilvēki. Tātad viņiem galvenais ir nešana, izpriestas. Manta, seks un tā tālāk. Un patērētāja sabiedrība rāda un izkristalizē visas šitās grupas. Un viņa patērētāja sabiedrība izkristalizē šitos taiskaitā necilvēkus. Viņa padara viņus vājus. Nu, jo viņa vajadzības tiek apmierināts. Viņa var darīt tā. Bet viss šitais ir atklāts. Tas ir pilnīgi brīvība. Tiek dot spūli. Jau tagad viņi tiek nogalināti, nu, bet tas par to mazliet vēlāk, nu, tā netiek, ar pārtiku, visas ēvielas un tā tālāk, viss šitais tētas, nu, es saku, tas cilvēks nogalina. Protams, tur tiek dozēts tā, lai nebūtu pilnīgi masveidā, bet nogalina, padara vājus, nespējības. Nu jā, un nu, arī šos izkristalizē, un arī šos, bet, nu, galvenais uzsvars tagad šitam mirušiem. Un arī tā skaitā, kā saka, par naudu un tā tālāk, nu, tas viss, kā saka, tā ir galvenais nauda. Motivators. Nu tā, nu, galvenais kontrolas mehānisms nauda. Jo šitiem nauda nav galvenais. Viņi man nauda te ir. Ar šiem nauda ir tikai līdzeklis, lai baudītu dzīvi. Viņiem arī nav galvenais. Viņiem līdzeklis, viņiem dzīves baudīšana, emocijas. Emocijas un tā tālāk. Un, nu, jā, vajag naudu, lai to darītu, tāpēc ir jāpastrādā. Ar šitiem vispār tas nav. Viņi šie ir asketi, tuksnesīvi dzīvot un tā tālāk. Un, nu. Tā, nu jā, un šitien saknes ir, ja tā var teikt, šitien, kā saka, kristietībā vēl, kad Romas konsili bija un tā tālāk, bija strīds tāds, vai visiem cilvēkiem ir dvēsa. Mēram, tas, kā saka, šitā koncepcija ir no tiem laikiem, jo toreiz tie saucās gnostiķi, kuri teica, ne visiem cilvēkiem ir dvēsa. Un, īstenībā, tagad šitās lietas arī atcims, tagad, kā saka, tā saucamē ezoteriskajā un visā citādā literatūrā saka stāstīt, ka, nu jā, jā, ir tur cilvēkiem dvēsa, bet ne visi, es esmu lasījis tādus darbus. Ir cilvēki, kuriem nav dvēsas, un tas ir klasiski šitais. Un tas strīds bija. Toreiz, kā saka, oficiālā tā kristīgā elita pielēma, un tas tika nostiprināts, ka dvēseli ir visiem cilvēkiem. Un ar to arī aizgāja humānismu. Ja dvēseli ir visiem cilvēkiem, tad pret cilvēkam ir dvēseli, ir jāizturās cilvēcīgi. Nedrīkst izturēties, bet ir necilvēcīgi. Un tas aizgāja tā morāla. Ja dvēseli nav visiem cilvēkiem, ja cilvēkiem nav dvēseli, tad pret viņu attiecībiem, nu, izturēties kā par cilvēku, kam ir dvēsa. Nu tā, tas ir, saknes ir tur. Nu tā, tas tā, tad šitās ir tās galvenās koncepcijas. Protams, viņi ir daudz, tas ir tās, ko es zinu. Tā. Tā, un tagad, ja paskatās, nu, kādā uz to sabiedrisko ainu, no šito koncepciju viedokļa, kāda pašreiz ir, kāda izkristalizējas reāli, tad uz to momentu ir, var tā, realitātei var
izkristalizē četras koncepcijas, kuras nu, dzīvo vai sāk dzīvot un tā tālāk. Pirmā koncepcija, kas ir pilnībā, kā saka, dzīva un viņa var teikt, viņa pilnībā ir, tā ir, tas ir šeit ir modernisms, es izmantoju krievu analītiķa terminu, kurš to izdomāja, pierakstīja, sauksim to tā, ja varētu teikt, klasiskais humanisms. Un tas tagad ir uz šitā principa bāzes attīstās Āzija, Ķīna, Vietnama un tā tālāk. Tas tur ir. Un tāpēc tur, kā saka, viss viņiem ir ražošana, viss viņiem ir pieauguma tempi un tā tālāk. Nu, tur, kā tas viss strādā, tas tā ir atsevišķa saruna pietiekami gara, bet nu, tātad tas klasiskais humānisms, ja modernisms ir Ķīna, Vietnama, jau pāris ievarētu teikt. Tā, un kā galvenais pretinieks šim, tātad izkristalizējas, tas vēl līdz galam nav izkristalizējas, bet arvien vairāk, ir tā saucamais postmodernisms. Un viņš ir bāze, ir rietumi, Amerika, Eiropas Savienība un tā tālāk. Tā skaitā Latvija, postmoderniskās visas tendences. Un tas ir neoliberālā koncepcija. Tā, mums citru, nu jā. Neoliberālā koncepcija, un jo vairāk viņi tiek ieviesta, jo vairāk tiek, kā saka, šitā teritorija kļūst par postmodernisku, tā varētu teikt. Tas process nav noslēdzies, viņš vēl iet, tātad vēl notiek cīņa ar konservatīvajiem spēkiem, neoliberālu cīņu ar konservatīvajiem, vēl konservatīvi spēki ir pietiekami spēcīgi, lai kaut kā pretotos, bet viņi zaudē, viņi zaudē. Neoliberāļi uzvar. Tas ir tas, kas notiek pašreiz. Un neoliberāļi jūtot, kā saka, savu spēku, viņi iet arvien vairāk uzbrukumā. Konservatori jūtot, ka viņi zaudē, nu, viņi arvien izmisīgāk sāk pretoties, cīņi sāksinās. Arvien vairāk. Un viņi sāksināsies arvien vēl un vēl. Nu tā. Un tātad gandrīz postmoderniskie rietumi, ko, lai cīnītos pret modernismu, kurš ir spēcīgs un tā tālāk, jo šitie spēja ražot viskāk, vai šitie vairs nespēja. Nu, sliņķi, viņi grib dzīvi baudīt un tā tālāk, uzskat, galvenais ir griba un tā, tad griba piespiest kādu pildīt to, ko viņš, kā saka, grib pakļaut citu. Ar viltību kaut kā, ar viltību vislabāk, jo tas ir drošāk. Tad viņi ir radījuši, rada precīzāk, jo tas arī vēl nav nostiprinājies, tā saucamo kontramodernismu. Ja, nu, citiem vārdiem sakot, primitīvu arhevismu. Tas ir nu, primitīvzēta jebkāda veida kultūra. Pieņemsim, Latvijā tas ir atgriešanās pie primitīvā un pagānu tradīcijā. Un tas, kas viss ir Latvijā, tas ir šitā te izpausme. Bet, un, protams, Latvijai tas ir tā. Tā galvenais uzsvars tiek likts uz islāmu, jeb precīzāk uz islāmismu. Tātad ne uz islāmu kā reliģiju, kā saka, kur ir, kā saka, iekšā arī humānismu idejas un tā tālāk. Bet uz islāmismu, kas paņem kaut kādas islāmu, tur, nu, kā saka, dogmas, un viņas interpretējot iegūst, nu, tādu ļoti antihumānu un primitīvu veidu, kas ir, nu, kad viņi, kā saka, galva beigās grib uzcelt, nu, tādu ļoti arhaisku un primitīvu sabiedrību, nu, viduslaiku, nu jā, viduslaiku sabiedrību. Atgriezties viduslaikus tehnoloģijas nav vajadzīgas, ko arī šitiem vajag, vai viņiem nebūtu vajadzīgas, jo te tehnoloģijas neviens nedos. Nu, un tas tiek radīts. Un, kā saka, nu, tas pagrieziena punkts ir tā saucamais arābu pavasaris, es te izreklamētais, ko atbalstīja pilnā mērā rietumi, amerikāņi, Eiropas Savienība un tā tālāk ar naudas, nu, tur spēdzienas strādā, ne, un turpina strādāt. Un tātad tas viss tiek radīts,
Viņiem radās divas problēmas. Pirmā problēma bija Kadāfī Lībijā. Viņš nepiekrita. Viņu sapaskoja, papretojās kādu laiku. Viņu salauza. Tur bija pietiekami daudz nodevēju viņa vidū. Tā skaitā visdrīzāk ļoti tuviem viņa cilvēkiem. Tāpēc arī viņam bija tāds bēdīgs gals. Un tagad cīņa ir, kā saka, kas ir tas mašinērijas, kā saka, mazais akmentiņš, kas ir iesprostojis tās lielās mašinērijas virzības uz priekšu, ir Sīrija. Tātad Sīrija ar Alavītiem un Bašaru Asadu priekšgalā, tātad viņi principā ir visas humānās pasaules varoņi, jo viņi aptur šito zarazu, jau aptur ļoti ilgi. Tiklīdz Sīrija kritīs, tā zaraza straujies tālāk, līdz atdursies atkal pat kā nopietni pretestību. Jā, atdursies. Ja neatdursies, tad viss notiks ļoti strauji. Jo musulmaņu valstīs ir ļoti daudz cilvēku. Tur ir mošejas, kā saka, mošeju tīkli un tā tālāk. Ir daudz jaunu neizglītotu vīriešu, kas tic fanātiski, kā saka, islāmismu. Vienīgais, kas ir jāiedara, tas ir jānoslauka esošā vara. Viņa burtiski jānoslauka un jādod vara tiem mulām, kas viņus tur apmāca un viss. Un viņi, nu, pēc tam jāiedod automātu, un viņi ies, kur vajag, šaus, kur vajag, un tā tā, nav problēma. Tā, ka tur tie kadri ir vienīgais, kas ir, kas traucē, tas ir vara. Vara, kas to satur. Jo viņi paši nespēja viņu gāst. Tā varēja, nu, pietiekami spēcīgi. Tas, kā tā Irāna, tas viss ir aizslauk, lai atbrīvot to spēku. Un tā, ka tas viss tiks aizslaucīt, tad, nu, viņu sapris ir lielais kalifāts. Galvenais, pret ko tas tiks vērts, tas ir tiks vērts pret triecienus pret Āziju, pret modernismu, pret Ķīnu. Ar to viņu vainot un pēc tam arī ar laiku iznīcināt. Nu tā, tas ir viens, un, protams, arī pret citiem šito, bet tas ir atsevišķs stāsts. Tātad otrs, kas ir, bet kas ir, tur ir ļoti vājās, ne, tas ir vēl, tā vēl nevar teikt, tāpēc tā savādāk viņa iezīmē, tas ir, kas varētu stāties pretī šitai zarazai, tā humanistiskā ideja, tātad supermodernisms. Supermodernisms un tā teritorija vienīgais, kur tas var rasties, nu, nopietnu teritoriju, protams. Būtu labi, bet svarēt būt Latvijam, bet tā ir Krievija. Tur ir vēl cilvēki, un tā ideja ir pilnveidots padomju sociālisms. Nu, pilnveidots, tieši nevis tāds, kā bija, jo nu, tāds, kā bija, viņš, kā lai saka, viņš izrādījās pārāk vaišs. Viņš bija balstīts uz šitiem principiem, uz klasisko humānismu, un par cik tajā laikā klasiskais humānismus viņš bija no baldošais, no daļiem no tagad ir. Tātad šitie te postmodernisti, kuri plānoja, un, nu, kas, kuri plānoja to humānismu demontāžu, kas to realizē, nu, viņi pietiekami detalizēt izpētību un iekāp to tās idejas visas un attiecīgi deva attiecīgus triecienus, kas kā rezultātā gan tika sagrauta Padomju Savienība, gan arī tagad tiek Rietumu pasaulē iznīcināt humānismu ideju, kā tāda. Tā ka te ir jābūt kaut kam daudz vairākam, te nepietiek tikai klasisko humānismu, te ir jābūt kaut kam vairākam. Nu, un tādas iestrādes Krievijā ir Krievijā, tur sabiedriskas kustības, kas pieņemas spēkā, nu, vai viņam kaut kas izdosies, to redzēs, protams, kad, lūk, no šajienas tas tiek visam torpedēts un tā tālāk, ir darīs visu, lai tas neizdotos, bet, nu, dzīvosim, redzēsim, jo ja šitais nebūs, principā, ja šitais nebūs, tāpēc arī te, kā saka, latviešu antikrieviskums, viņš ir ļoti nepareizi īstenībā pagaidām, tikai šitais var glābt humānu pasauli. Nu, protams, tie cilvēki, kuri grib dzīvot antihumānā pasaulē, nu, labi, laipni lūgti, bet es nedomāju, ka viņiem tas patiks. Jo nav citas līdzvērtīga spēka globāli pagaidām. Nu, nav pat, vēl vienīgais varbūt Latīņa Amerika. Latīņa Amerika arī, bet viņi nav tik tālu tikuši kā Krievijā. Vēl Latīņa Amerikā varbūt varētu kaut kas rasties. Tur arī ir pietiekami tās masas un tā, nu, tas viss Spāņi. Nu, pat ne Spāņi, tas ir sajauti, bet ne Spāņi malonīgi.
Bet šitais, kā saka, ja šitais Ķīnas modernisms paliks viens pret vienu ar šitiem, tad visdrīzāk viņš zaudēs. Cilvēks var iedalīt, nu es tā iedalu. Altruistos, egocentriķos un pārējos. Tā es saliku procentiņus 10, 10 un 80, tas ir tādā nozīmē, ka cik daudziem cilvēkiem tas ir tā teikt, nu, nosacīts, sakot, iecīgs. Tie procenti arī nosacīti, es viņu ņēmu pēc vienkārši pēc normālu sadalījumu likumu. Te var likt 5, 5, 90, pat kaut kā savādāk pēc tā paša principa. Tas viss ir nosacīti. Tātad es domāju, ka apmēram kaut kādas tādi procenti pastāv, cik cilvēkiem tas ir iedzimts, respektīvi. Ja iedzimtu altruistu, pat ja viņu mēģinās audzināt egocentriskā garā, viņš tāpat galda beigās, no viņiem būs altruistiska tendence. Un otrādi. Egocentriķi, kuru mēģinās audzināt altruistiskā garā, viņam tāpat būs egocentriska tendence. Protams, audzināšana tas. Bet tas ir tā, tas ir mans viedoklis, es tā uzskatu, ka tā tas ir. Nu, lūk, un tas 80% tātad tie ir, es viņu sauc, nu, šajā kontekstā nosaucu par svārstīgiem tādā ziņā, ka viņi uzaug tādi, kāda ir sabiedrība, kādas ir sabiedriskās tendences, kādi cilvēki viņiem ir blakām, kādi ir vecāki, respektīvi, kur vējuši pūš, tur viņi iet. Nu, galvenokārt bērnībā, bet arī viņi mainās arī laika gaitā, respektīvi, ja ir altruistiska propaganda, tad viņi ar laiku kļūst altruistiskāki, ja ir egocentriska propaganda, viņiem laiku kļūst egocentriskāki. Nu, lūk, nu, un, nu, altruisti, kas ir domā par citiem, būtiski nejūtas labi, ja citiem ir slikti. Tas ir būtiski. Domā kopskarībās, domā pēc būtības, viegli mācās, viegli apgūst lietu būtību, labsirdīgi, izpalīdzīgi. Tā, vajadz būt nāriņi. Nu, tas manuprāt, tur ir tā ir. Un, nu jā, te viegli apgūst lietu būtību, viegli mācās. Nu, tas ir, kā saka, atvērt un tā tālāk. Egocentriķi domā tikai par sevi, iedomīgi, nekaunīgi, viltīgi, varbūt ļauni, stūbi arī, nu, ir stūbi noteiktā ziņā, pat neskatoties uz to, viņi varbūt kaut ko, visu kaut ko apgūt un tā tālāk zināt, pat cik viņi nezina galvenu. Tad viņi, kā saka, nu, nav gudri, viņus nevar nosākt par gudriem. Nu, un kas viņiem ir? Viņiem raksturīgi mehāniski pieeja, pat cik viņi nav gudri. Un tā, un viņi domā tikai par sevi, un tā, ka viņi domā mehāniskās kategorijās. Nu, es jau domāju, sociāli, emocionāli un vai enerģētiski vampīri. Nu, tās galvenās metodes, kā viņi, kā saka, draudi, šantāža, primitīvs spēks, ja viņi jūtas personiski droši, ja viņi jūtas, ka viņiem viss kārtībā, viņi jūtas zirgā, tad viņi, ne, tiešo. Ja ne, ja ir kaut kas virs viņiem un tā tālāk, viņiem man kaut kādi jāuzmanās, tad melo izliekas liekuļo. Tā. Nu jā, un tātad 80% ir pavītu. Nu jā, vēl tāds raksturojums, kad patērē daudz, rada maz, un tāda nerēdināma apetīte, jo vairāk saņem, jo vairāk vajag. Jūt apmierinājumu no savu privilģētā stāvokļa, tieši privilģētā. Viņiem vajag, lai viņi būtu visi citiem. Tad viņiem tas ir, viņi nejūtas labi, tas ir, tu viņiem iedod visu, kas viņiem ir vajadzīgs, viņi tāpat jūtīsies, lai viņiem vajag būt visu citiem. Viņiem vajag būt, tas ir uzvarētāji, pirmie. Tas ir tāda. Nu, un kas ir pats galvenais? Jūtas slikti, ja citiem ir labi. Un citiem visapkārt ir labi, jo viņi jūtas slikti. Nu, slikti. Nu. Nu, vat, un kas tā tad pa lietu, kas ir egocentriķi, viņi pat negribot, rada tādas apstākļas, kas vairo egocentrisms. Un, nu, vēl tas ir neapmeldīts egocentrisms, viņš, principā, ir gatavs, viņš var iznīcināt jebkuru sabiedrisko sistēmu. Vislabākā teorētiski uztaisīsim, izdomāsim, neapmeldīts egocentrisms, viņš viņu iznīcinās. Vat, tiks pie varas egocentriķi un viss. Tā, un izejot no šitā tētā, es gribu, nu tā, mans viedoklis par
sabiedrības attīstības aksjomā. Nu, es uzskatu, ka tāds ir, ka to nevajag pierādīt. Nu, man mēģināt pierādīt to, bet nu labi. Tagad es to paziņošu kā aksjomas. Kad principā lielāko daļu vērtības un to sabiedrību kā saka, uztur kaut kādā kārtībā tieši altruisti. Altruisti un altruistiski orientēti cilvēki. Un jo augstāks sabiedrībā ir altruismu līmenis, tas ir nozīmē, ka jo vairāk ir altruistu un jo sabiedrība kā sistēma, tātad sabiedrība kā sistēma, jo viņa ir altruistiskāka, un jo vairāk tie, kā saka, neitrāli svārstīgi tiek pārvērsti par altruistiem, uzaudzināti par altruistiem. Jo sabiedrība, kā saka, viņa, jo viņa ir labklājīgāka, un labklājīgāka ne jau materiālisnē, bet vispār labklājīgāka, taisnīgāka. Un jo vairāk valda, kā saka, egocentrisms, jo, no, otrādi. Nu jā, nu, nu jā, un ļoti būtiska lieta, kas ir, kad, kas arī, nu, jā, lai saka, regulē, kas ir savu veidu, tas regulātors dabīgs, kad altruistiskiem cilvēkiem viņi, viņus demotivē, tieši tā demotivē, egocentriska sistēmas, egocentriska pieeja un netaisnība. Jūs demotivēja apkārt ir netaisnība, jūs demotivēja apkārt ir slikti. Un par cik reāli viss balstās uz autoristiem un autoristiem nosmiņotiem, ja sabiedrībā sāk parādīties egocentriskas tendences, šie cilvēki, viņi jūtas demotivēti un viņi sāk sliktāk strādāt, sliktāk darīt. Sāk atmest arī. Tā, ka viņi atmeta roku, nu, nu viņi dara kaut ko darā. Nu, bet viņi vairs nedara tā. Viņi jūs neizliekas pa pilnu, teiksim tā. Tad, kā saka, nu, kam tas paliek, nu, to dara šis citi sāk darīt. Nu, protams, piesaistīt egocentriķi uzreiz, ja tu viņi grib. Bet viņi jau darīšana, ja viņi interesē, tu tikai pats personīgais apmierināt savu prestižu savu, kā saka, man kā arī, un tā tālāk. Tu viņi visu savu grīstē. Nu, lūk, un kopējā sabiedrības efektē ir tāda krītās. Bet tam visai stāv. Latvija, manuprāt, ir ļoti labs piemērs, un Latvijā valda pirmām kārtām gan egocentriķi, gan Latvijā jau ir izveidota egocentriska sistēma, jo jau ir sistēma, kas producē egocentriķus. Visur notiek egocentrismu propagandas. Nu, tad viss ir slikti. Tā. Nu, lūk. Un, tātad, kas pašreiz notiek? Tas notiek arī pasaulē, arī Latvijā. Tas izējot no tā, tā dalība altruista egocentriķi. Tātad, kapitālisms, neoliberālisms un egocentriskais konservatīvisms, par to vēlāk arī būs, samazina sabiedrības altruistiskumu līmeni. Viņi vienkārši visi sev hapajat un tā tālāk cīnās tur savā starpā, kā tik labāk viņiem nospēlties uz pārējiem. Tas altruistus tas demotivē, un viņi vairs nestrādā tā. Tik labi neizliekās pa pilno un, nu, kā saka, priekškām. Priekš šitajiem te neliešu. Nē, paldies. Lai viņi iet pupās. Nu, lūk, tas samazina. Tātad kopējo produktivitāti. Tā. Labumi vairs netiek tik daudz ražoti, tas viss samazinās. Nu jā, samazinās kopējais resursu daudzums, un te ir jāņem vērā kopējais pasaules iedzīvotāju pieaugums. Tātad ir pieaugums, viss iet uz leju. Un iestājas negatīvā spirāle, kad, nu, par cik tas viss samazinās, cīņas sāsinās egocentriķu starpā, netaisnība kļūst lielāka, tas vēl vairāk demotivē, un viss iet uz leju. Nu, rekur, te bildītājs labi parādās. Un kas gala beigās vēl vairāk savasina egocentriķu savstarpējās cīņas egocentrisko grupējumu. Un viņa cīņa sāk kļūt, nu, paliek par dzīvību un nāvi. Un tas galējā izpausme ir kari, kas vēl tādi īsti kari vēl nav sākušies, bet nu viņi var būt.
Ja viņi būs, tad ir liela varbūt, ka būs atomkarši. Atomkari, pieņemsim, Amerikas egocentrs sāks karot ar Krievijas egocentru, tā par itīgo. Nu, tad kas būs, tas ir liels jautājums. No tā, uz to mēs ejam. Nu, un ka vienīgā iespējamā konservatīvā koncepcija, kas ir, nu, tātad, kas var kaut ko vispār glābt, ja vēl kaut kas ir glābjams, ja vēl, kā saka, egocentriķi nav tik daudz, un ja viņi vēl nav tik lielā mērā, nu, sajūkuši prātā, kad vairs nekas nav līdzams, jo iespējams, ka tas, kā saka, neatgriezeniskais punkts ir garām, bet varbūt nē. Tātad, un ja viņš vēl nav garām, tad vienīgais, kas vēl var kaut ko glābt, ja vietu kārtību, ja, nu, kā saka, noteikts autoristi. Un tas ir nevis formāli, tas ir kāds tagad egocentriķi paziņos, ka viņi ir altruisti, un viņi tad izdzirdēs vārdu altruisti, un tad pateiks, ka viņi ir altruisti, un sāk stāstīt visiem, ka viņi ir altruisti, un visi turpinās pēc. Tas, protams, nelīdzēs, viņi tur var, kā saka, tos 80% apmānīt, bet tos 10% viņi neapmānīs. Nu, lūk, uzsvars jāliek tieši uz tiem 10%. Tas ir viens. Tālāk jāveicina altruismu līmenis. Tas ir jāpārvērš maksimāli daudz, jābremzē svārstīgo pārvēršanās par egocentriķiem un jāveicina, lai viņi kļūtu par altruistiem. Jāslāpē egocentriķi un egocentrisms kā tāds. Tātad egocentriķus viņus jāliek ir būros un tā tālāk. Viņiem ir jākāpjas, neko darīt. Nu, ja viņi negrib savstarpējās cīņās tikt iznīcināt. Nu, viņi, kā saka, teorētiski viņi varbūt arī saprot to, bet ļoti daudz, vai ja ne vairums, protams, visdarīdzāk to. Tā. Tā kā līdz viņam personīgi konkrētam egocentritim aizies un pateiks, ka tev tad ir jāatskās no prestiža, naudas un tā tālāk, un jādzīvo, nu tā kā citi, viņam tas ir šausmīgi. Lielākā daļa ziņiem uz to labprātīgi neparakstīsies, viņš ir jāpiespiešas. Nu, un, protams, ir ilgvaicīgā perspektīvā jāmēģina arī pāraucināt egocentriķus, kas ir ļoti grūti, varbūt pat neiespējami, bet tāpat tas ir jādara. Nu. Un ideāls, tātad ideāls. Ideāls varbūt arī nesasniedzams, bet viņam ir jābūt. Tas ir, visi sabiedrības locekļi ir altruisti. Tā, un tie, kuri vēl nav uzminējuši, kā sauc sistēmu, sabiedrisko iekārtu, vismaz pēdējā viņas nosaukuma, kurā visi cilvēki ir altruisti, tad būtās es to parādīšu un pateikšu. Jā. Jā, tā sistēma, kur visi ir altruisti, tas ir ideāli. Nākamā tas saucās, nu, pēdējais nosaukums ir komunisms, bet ceļš uz to, kad sabiedriskā iekārta ir tāda, kad viņi audzina cilvēkus par altruistiem un orientējas uz to, tas ir sociāli. Tātad, nu, principā, tas ir vienīgais, kas kaut ko vēl tur var glābt. Principā, viss pārējais, tas ir tad neoliberālisms, ja, nu, neoliberālais fašisms, Krievpusē tā to sauc. Ko vēl pie šitām var piebūst? Jā, egocentriski sabiedriskie veidoji. Tas ir, nu, viņu ir daudz un tā tālāk, bet es viņus, kā saka, neredzamie. Tādi neredzami, kas ir daļai lielākā vai mazākā mērā slēpti. Homoseksualisti, masoni, nacisti, spēc dienesta aprindas, juristi kā šķīra. To jau es teicu, ka viņi, juristiem viņiem ir visiem tāda viena tendence, ka, nu, es teicu, ka ir juristi, kuri, kā saka, ir, nu, es zinu, ir tādus cilvēkus, kuri ir morāli cilvēki un tā tālāk. Bet viņiem visi, nu, ir tāda tendence, ka viņiem morāle un ētika ir augstāka par likumu. Likums ir augstāks par morālu un ētiku. Tas ir, un tādēļ, kā saka, pēdējā, nu, visur, kur kaut kādas nelietības, tur ir arī juristi. Nu, un menedžeri kā šķira. Maksimāla peļņa. Viss ir peļņa un maksimāli tiecamies uz to.
Tā, un grupas tas ir kā es viņas organizēti saviedēti, noslēgti dabiskas pašorganizācijas izpausmes un līdzīgi uzskata tieksmes intereses. Tas, protams, nav tā, ka tur ir visur direktīva vadība un tā tālāk, te iekšā ir dažādi grupējumi. Šeit tas ir vispār kokteils un masona ložas ir dažādas un tā tālāk. Tas ir tāds ļoti nosacīts un iespējams, ka ir vēl, nu, tas ir tas, ko es esmu lasījis un tai skaitā es esmu pārliecinājies praktiski, ka šitādi grupējumi ir. Nu, man šķiet, es uzskatu, kā saka, par to, ko es pārliecinājies, ka tas ir pietiekami, lai apgalvot, ka viņi ir. Tā skaitā masoni. Par masoniem tiek teikts, ka viņi nav. Viņi ir. Viņi ir reāls spēks. Tā, nu, un iespējamais spēku samērs starp šitām grupām. Tas ir arī versija. Man varbūt tas tā, kā saka, kaut kādā mērā nav, un tas arī ļoti tā vispārīgi, bet, nu, lai apmēram saprast, nu tā, ka galvenie spēlētāji ir viena, no vienas puses ir žīdi, no otras puses homoseksuālisti. Ka galvenā cīņā notiek starp viņiem, bet es saku, tas ir ļoti nosacīti, jo nu, ir grūti spriest par šitām lietām, un tur, kā saka, ir veseli analītiski centri un organizācijas, kas viņi spēta un tā tālāk nodarbojās un, nu, nu jā. Nu tā, un tad viņiem ir attiecīgas, nu jā, un, protams, tie citi grupējumi, viņi arī ir, kā saka, nu, spēks, un tas nebūtu, nav tā, ka šitie ir izšķiroši, bet, nu, man šķiet, ka pagaidām šitie divi, viņiem ir, kā saka, savi, kā saka, gali visur, gan homoseksuālistiem, gan žīdiem visur. Un jā, nu, kas vēl gribētu pieminēt, tradīcija, žīdu tradīcija ir, nu, tāds sakņojās, nu, vismaz ir ļoti nozīmīgs posms, ir senēģiptiešu tradīcija. Ar šeit, manuprāt, te arī tas ir, es jau tā šaubīgāk saku, bet, nu, ir nopietni cilvēki, kas arī to ir pētījuši, tas ir pirmsāriešu hinduisms. Hinduismi ir dažādi. Tur Indijā vispār tur ir vesels kokteils, tieši pirmsāriešu. Tas ir, un tur galvenais ir tāda tradīcija, viņu galvenais tas ierodas ir tradīcija, ja kādas tautas, pieņemsim latviešu pagānis, kā tradīcija, tas ir viens elements. Tā ir pieplasojama elitārajām grupām tantru, tā tur ir vajadzīga, lai izveidotu, nu, caur ritualizētu seksu, nu, prasti runājot, tur, protams, vairāk, izveidotu ļoti saliedētu un noslēgtu grupu. Nu, kas, kā saka, tādu kodolu organizatorisku, kas tālāk jau, viņi, protams, nestāsta par šito citiem. Viņi par to nestāsta, tas ir viņi. Viņu zāru stāsta visu kaut ko kā vajag, saskaņā šito tradīciju. Bet iekšēnē kodols ir viņu tantra, tas ir. Plus tātad antisemītisms, jo šitās viņiem ir galvenais, tas viņi grib. Un visi citi starpā, jā, starp žīdiem ir daudz homoseksuālisti arī. Te es te to saikni, tāpēc, ka daudz homoseksuālistis starp žīdiem. Tas ir arī, tas ir žīdu vājums, kad viņu, jo homoseksuālistiem, viņiem pirmais ir viņu kā tie izvietības brāļi. Viņiem tas ir galvenais. Viņiem nav tā, ka žīds homoseksuālists un viņš tādi ir žīds. Vai latviešu homoseksuālists, viņš tādi, nu, vārdos jā, bet reāli, nē. Nu, lūk, un tāds spēku samērs. Un te es gribu par izredzēm. Kāda ir neoliberāļa uzvara? Es teicu, kas ir kodola homoseksuālisti. Kāda ir viņa uzvara? Un kāda ir konservatīvie spēki? Zaudē. Un zaudēs. Un zaudēs. Tas ir, manuprāt, tas neizbēgami, ja turpināsies tā kā šim. Tātad, homoseksuālistiem daudz brīvu laika. Nu, nav ģimene un tā tālāk. Nav īpašas dzīves jēgas, nu tādas, nu, kādēļ viņi piesūtas idejām, pieteras idejām, visākārt, nu, raksturīgi, jo cilvēkam vajag dzīves jēga kaut kādu. Protams, tur ir baudīšana un tā tālāk, bet tie, kas tikai bauda, viņi ātri nolaišas. Bet, nu, viņi piesūtas kāda ideja, kādēļ dzīvot. Bauda arī, bet arī ir kāda ideja. Normālajiem cilvēkiem ir kā ģimene. Nu, tātad sievu, vīru, tālāk izveido ģimeni, bērni, tā ir dzīves, ja, ka tas cilvēks, normāls cilvēks uztur. Viņiem tas nav. Tādēļ viņiem ir šitais. Tālāk, viņi ir precīzi, uzcītīgi un pedantiski. Tas, nu, tas ir tā.
Un, attiecīgi, ja kaut ko dara, tad tā nedaudziski un tā tālāk. Ir cita lieta, ka viņi daudz kā nesa, nu, nervozi ir un tā, tā uz histēriski daudz daži. Tā, viņi ir konsekventi, jo pat cik viņi piesūtas idejām, viņiem tālāk nākamais, viņiem nav nekas svēts. Tātad, pat cik viņus nekas nesaist un netur, viņiem nav nekas svēts. Respektīvi, nu, ja viņi paņem kaut kādu ideju, viņi tā augsti paņem ideju, tā, kaut kas trauksē. Nav problēma, to nav. Attiecīgi, viņi ļoti nežaļīgi. Ja viņi ir sāku, bez problēma. Ja vēl konservatīvais, pieņemsim, jau lietiet pa bērniem un tā tālāk, viņš, kā saka, tā tēlē runājot roka notrīcēs, tad šitiem nenotrīcēs. Nu, lūk, un tad konsekventi viņi ot, iesāka, konsekventi, tad iet. Ot, lai ir bezdzimuma būknes, tad konsekventi visu izpilda. Un tādi viņi ir. Nu tā, plus mīnus. Nu, protams, cilvēki ir dažādi un tā tālāk. Es negribu tā pilnīgi absolūti. Nu tad, tā, es saku, normāli egocentriķi. Normāli tas ir. Normāli tādā ziņā, ka viņi ir tā, seksuāli normāli un tā tālāk. Un viņiem tas ir daudz kas normāls. Bet pēdējās tādēļ, ka viņi ir egocentriķi. Vai egocentriski tendēti cilvēki. Tas nevienmēr egocentriķi. Var arī būt egocentriski tendēti. Ideoloģiska un morāla nekonsekvence. Viņi selektīvi atlasa atbalsta netikumus. Selektīvi. Nu, selektīvi, dažāda selektīva, bet nu, tur galvenais. Nu, tā, lai būtu man, tā tālāk, ir īstenībā, kāds galvenais ir tā. Pietiekam daudz laika prasa ģimeni. Nu, attiecīgi darba spējas un tā tālāk. Un ir vismaz kaut kas svēts. Ģimene, radiņi, kaut, kā, kaut kādas vietības, vismaz kaut kādas. Un šitais viss kopā, un šitais, tas ir viņu vājums. Tas ir vājums. Tiem, kuriem kaut kas tādā nekas mūsvērts, viņi pārēj šo nomikni. Viņi pat var nebūt homoseksuāls, bet viņi pieslēdās viņu. Nu, jo te ir spēks. Tiem, kuriem nekas mūsvērts, ir arī tādi nosacīti normāli, kuriem nekas mūsvērts, bet viņi pārēj pie spēcīgākā. Bet, o tiem, kuriem ir kaut kas svēts, viņi iekšēji jūt, ka, nu, ir, nu, nedrīkst tā, nu, tas nav tomēr labi. Tas, nu, tā, nu, un tā, tādēļ viņi ne, visi viņi iekšēji būtības saka, nē, nu, tikai ne tu. Tāpēc viņi pretojās izmisīgi, cik vēl. Tad, tas ir viņu vājums. Tas svētums. Ģimene ir viņu vājums. Un, ne, tā, un pats galvenais tā nekonsekvence. Tas, ka viņi, respektīvi, viņi jau ir iedevuši vēlnam mazo pirkstiņu. Un vēlns paņem visu roku, viņš ņem. Tā ir visa doka, kas viņiem svēts. Un tas, ko viņiem vajag darīt, būt ja viņi grib vēl un lakties. Un tas ir tas, ko es gribēju viņu pastāstīt. Jāsaka, tad ir diskutējām. Viņiem ir jāsaka būt konsekventiem. Jo tiklīdz viņi sāk kļūt konsekventi, vairs ne selektīvi, kā saka, netikumus neatbilstīs, bet, nu, kā saka, pilnībā. Un tas attiecas arī uz paši, uz pašu egocentrismu, tam jātiek pāri. Tad viņi iegūs spēku reāli. Tad vairs viņu, kā saka, tās vērtības, kas viņiem ir, tad tas būs nevis tikai viņu vājums, tad tas būs viņu spēks. Tad, jo tu vairāk sitīsi par tām vērtībām, jo tu vairāk pieņemsies spēka, un jo tu vairāk šitai rezervēsi kaut ko izdarīt. Bet tā, tikmēr, kamēr ir selektīvi, tikmēr, mīļi, nu kā, grib šitie te pretojas, nav problēmas, spiežam. Masa veidu kādā veidā spiest. Nu, un, lai, ā, nu jā, te, no kurienes viņi rodās, viņi tev var daudzējādi, kā saka, tu saprast dažādi. Nu, viņi, tie sliktie, rodas no tradicionālās sabiedrības. Viņi pēc būtības ir tradicionālās sabiedrības, darbības sekas, nespējas sekas, ja, nu, var lietot vārdu karma. Nu jā, un nu, ar to ir jātiek galvā. To ir jātiek galvā. Nu, un to ir būtiski saprast. Bet, nu, nesanāk tā, ka mēs vainojam visos pasaules grēkos tos pašus homoseksuālus, bet, nu, īstenībā jau, nu, ja mēs ejam tālāk, tad homoseksuālis jau no zila gaisa nerodās, viņi rodas normālās ģimenēs.
nu, vismaz vai kaut kādi ir radušies. Jā, ir homoseksuāls un ģimenes, viņas tam pietiekami izplatīts, un tas būtu iespējams, ka paaudzēs, bet tāpat sākumā kaut kur pirmais viņš kaut kur radās pirmie. Nu, tad tas, kas ir, jāpārtrauc zāģēt dzers, uz kura sēž. Jāpārtrauc spļaut akā, no kuras dzer. Tad ir jāpārtrauc, nu, ir jāatbrīvojas no tā egocentrisma, vai arī viņš ir ļoti nopietni jāsimās. Tas ir vienīgais, kas ir tiem konservatīviem, kuriem ir kaut kas svēts, vienīgais, kas viņus var pagnāt. Un atbalst uz altruisti. Tas ir vienīgais. Nekas cits viņus nepagnāt. Viņus samīs. Kā saka, tagad viņi tā vāja un tā tālāk. Nu tā, normāli pretosies samīs tā. Un, ja to netiks galā, nu tad jāgatavojas pašiem. Nu pašiem varbūt ne, bet jau var gatavot savus bērnus. Festivuma būtnes un tā tālāk viss. Nu jā, nu labi, tad tā. Jā, tradicionālajai sabiedrībai jālabojas vai arī sliktie cilvēki viņus aprīs un izniecinās. Nu, un tas arī notiek. Un tas ir, un te savā ziņā, ja tā skatās no augstākām, te ir savā ziņā kaut kāds taisnīgums. Kaut kāds. Un tāpēc viņi uzvar. Un tāpēc viņi ir spēks. Tad kāds mums kaut ko, kāds tie, kas tic kādam, kaut ko grib pateikt. Nu, un nobeidzot, kā saka, vienīgā iespējama koncepcija, kas ir, tātad, altruistiem jānosaka lietu kārtību. Pēc būtības, nevis formā, nevis egocentriķiem paziņojot, ka viņi ir altruisti. Jā, jāveicina sabiedrība altruismus, tas ir jāpārtrauc visu šitā propaganda. Tas ir viss, tas ir saknē jāpārtrauc. Nu, kardināli. Un jāslāpē egocentrismus, arī saknē, arī kardināli. Un tur arī, nu, tas ir vienlāds ir stāsts. Nu, tad pirmais, nu, komunismu, protams, uzcelt, tas ir vienā paulicē, pat ne dažās paulicēs, ir pat cilvēki, kas uzskata, ka tas ir pat gada tūkstošos nav iespējams to izdarīt, bet mērķim ir, tas mērķi, tam mērķim ir jābūt, viņam ir jāsumpākst. Viņi nedrīkst atceļ, tas neatceļams. Ja viņi tiklīdz viņu atceļ, tā ir cauri. Bet, nu, līdz tam, tātad sociālisms, tas ir sabiedriskā kārtībā, kurā lietu kārtība nosaka altruisti, un kurā vairāk un mēģina padarīt maksimāli altruistiskus. Te, protams, arī nijācis, nu, bet tas ir, šitais, manuprāt, ir tas būtiskais.